Lielā talka Madonā šogad plānota pilsētas brīvdabas estrādē, kas šobrīd pārvērtusies līdz nepazīšanai. Te aktīvi rosās īpašumu uzturēšanas nodaļas darbinieki, vēl pirms neilga laika ar vietējo uzņēmēju palīdzību šeit veikta vecās padomlaikā celtās estrādes ēkas demontāža, kas saskaņā ar Madonas noda pašvaldības būvvaldes pagājušā gada atzinumu, tika raksturota kā turpmākai eksploatācijai neatbilstoša. Vecā estrādes ēka tiešām bija diezgan bēdīgā stāvoklī. Viņa arī bija bīstama jau faktiski, bet šodien gaidam mazliet viņu, lai apžūst teritorija, lai varētu turpināt iesāktos darbus pie estrādes placdurma labiekārtošanas vai veidošanas, pagaidu seguma veidošanas. Ir patreiz apzināti vietēji arī uzņēmēji ar cenu piedāvājumi, kā cik daudz tas izmaksātu. Līdz Madonas pilsētas svētkiem jūnija sākumā plānots izveidot 1000 kvadrātmetrus lielu deju placi, izmantojot speciālu tam piemērotu bruģi, kā arī 3 metrus augstu aizsargsienu aiztā, līdz tek uz tam tiek atjaunoti soli skatītāju zonā. Vecie dēļi tika nodemontēti, patreiz darbi rit pie tā, lai atjaunotu kvalitīvus soliņus. Tātad tiek līmeņotas sēdvirsmes, iztaisnotas arī iegrimušie kāju pamati. Vienā cekot, daram visu iespējamo, lai cilvēkiem pasākums būtu ne tikai tāds morāls baudījums, bet arī būt cērti nosēdēt. Soliem nepieciešamie dēļi šobrīd ir sagatavošanas procesā, lai talkas dienā tos varētu pieskrūvēt pamatnēm un nokrāsot. Jāuzsver, ka šeit nesautīga pretimnākšana saņemta no vietējiem uzņēmējiem. Mēs esam iedevuši kokmateriālu, kuru esam ieguvuši te patās blakus Madonas mežos, veicot sanitārās cirtes, arī tai skaitā pie jaunās estrādes rekonstrukcijas bija vajadzība nozāļēt pāris priedes no estrādē, kas bija vecas šķības, un šīs priedes pārtop jaunos soliņu dēļos. Un Sija Damaksnis un AVMTP mums ir pilsētie dāvina šo pakalpojumu, dēļu sazāģēšanu, ēvelēšanu, kaltēšanu, mums bija jāiedot tikai un vienīgi materiāls. Pateicoties par atbalstu, Ķeveris uzsver, ka šis ir tikai pirmais posms jaunas estrādes būvniecībā, kur mazāku darbu veikšanu pašvaldību uztic novada uzņēmējiem tādējādi atbalstot vietējos. Mūsu paša vietējie Madonas projektētāji ir uzaicināti un lūgti veidot skiču projektu, protams, ne projektēšanu, bet skiču projektu, lai mēs, madonieši, paši varētu radīt sev tādu estrādi, kādu mēs vēlamies. Esam arī jau uzrunājuši gan ministrijas pārstāvis, gan interesētās personas, kam interesētu vairāk, ka Madonā varētu būt šāda reģionāla tipa estrāde, kas ir jau svēgtā estrāde priekš lieliem koncertu uzvedumiem, gan dejotājiem, gan koristiem, kur viņi arī tā kā ir gatavi rakstīt atbalsta vēstules, lai mēs varētu mēģināt piesaistīt finansējumu varbūt no citiem avotiem. Lai arī vīzija par vērienīgas estrādes būvniecību Madonā jau ir, pašvaldība aicina sociālajos tīklos redzamo dažāda veida informāciju neuztvert kā plānotu un sagaidāmu gala rezultātu. Madonas pilsētas estrādē tikai vīzija un sapņi, bet jau šodien kaut kur jau publiski parādās kaut kāda informācija, kāda viņa būs, tad tas ir tikai pieņēmums vai tās ir skices, ko mēs uz šodienu gatavojam un kādu mēs viņu gribētu redzēt, bet tāda konkrēta, kāda viņa varētu būt, Madonas estrāde šodien vēl no skaidri zināms. Taču kā uzsver Ķeveris, pats svarīgākais, ka process ir sācies un ir arī uzņēmība to novest līdz galam, neraugoties uz to, cik laika, līdzekļu un darba tas prasīs. Taču jau šobrīd madonieši un pilsētas draugi tiek aicināti ieguldīt savu artavu estrādes tēla sakopšanai gaidāmajiem pilsētas svētkiem. Divas rokas labi, bet četras vēl labāk. Tad šogad arī nolēmām, kad lielo talku organizēsim Madonas pilsētas estrādē, lai arī iedzīvotāji varētu piedalīties, pielikt savu roku pie šo solu atjaunošanas. Protams, arī talkas dienā ir paredzēts darīt arī citus darbus. Ir gan plānots, kad mēs mazliet sakopsim apkārt kokus krūmus, tāpat pie zaļajām zonām ir darba daudz. Ļoti ceru, kad iedzīvot atsaucība būs liela un ka mēs talkas dienā tiešām ražīgi varēsim pastrādāt. Šeit plānota gan talkas atklāšana, gan noslēgums, kā arī sātīgas pusdienas talkotājiem, starp kuriem iespējams būs arī kāds aicinājumu sadzirdējis valdības pārstāvis, kurš no ministriem tas varētu būt, šobrīd vēl nav zināms.